Mīļie draugi, šajā vakarā mēs iesākam vienu jaunu ceļa posmu, vienu jaunu lekciju ciklu, kas būs veltīts, manuprāt, tādai ļoti lielai nozīmīgai tēmai. Proti, kā mums nonākt līdz interesantai, piepildītai, pārliecinātai dzīvei. Līdz dzīvei, kuru mēs kādreiz tā ļoti vienkāršot varētu aprakstīt ar vārdu laimīga dzīve. Es domāju, mēs visi dzīvojam un mēs visi gribētu dzīvot labi, mēs gribētu justies labi, mēs gribētu piedzīvot to, ka mēs varam teikt, ka ir tā vērts, ka mēs esam. Un jautājums tātad, ko visi cilvēki visos laikmetos ir risinājuši un meklējuši atbildes, ir kā mēs līdz šādai dziļai piepildītai dzīvei varam nonākt. Un ja mēs runājam par laimi, esam to arī pieminējuši kādās citos kontekstos, tad, protams, dabiskā cilvēka sajūta ir, ka runa ir par kaut kādām ārējām lietām. Laimīgam būt, tas nozīmē, ka manā dzīvē kaut kas notiek. Dažiem cilvēkiem vēl vienkāršāk laimīgam būt, tas nozīmē, ka man kaut kas pieder, ka kaut kāds man ir kaut kāds īpašums, lietas, ko es varu saukt par savām. Bet es domāju, pat ja mēs neesam kaut kādi tādi ļoti, nezinu, garīgās lietās izglītot un ilgstoši par to domājuši cilvēki, es domāju, mēs visi varētu samērā ātri vienoties, ka droši vien tā lieta nav tik vienkārša. Lai nonāktu līdz vienai šādai jēgpilnai piepildītai dzīvei, ir svarīgā arī apstākļi, bet vēl daudz svarīgāk ir mūsu iekšējā pasauli, mūsu iekšējā attieksme pret lietām. Jo dzīves kvalitāte un virziena nosaka ne tikai tas, kas manā dzīvē notiek, bet arī kā es to notiekošo uztveru un kādā veidā es uz to reaģēju. Un līdz ar to jautājums par šādu piepildītu un laimīgu dzīvi, par ko mēs runāsim šajās lekcijās, ir būtībā jautājums par to, vai ir iespējams aprakstīt kādu noteiktu attieksmi, vai būt vairāku attieksmi kopumu. Pret cilvēka dzīvi, pret visu, kas tajā notiek, kas noved pie tā, ka beigu beigās es jūtos šajā pasaulē nosacīti labi, nosacīti, varu sacīt par savu dzīvi, ka man viņa ir izdevusies, ka es esmu apmierināts tādā ziņā, ka es redzu tam visam piepildījumu un jēgu. Kā mēs varam nodzīvot vai kādai jābūt attieksmei pret dzīvi, lai mēs varētu ne tikai izdzīvot, ne tikai kaut kā noturēties un eksistēt, bet lai mēs sacītu, es esmu ieguvējis no savas dzīves. Kā tas atsevišķi un mēs visi kopā. Un es par šo tēmu gribu runāt tāpēc, ka Jēzus, kad mēs skatāmies uz jaunās derības tekstiem, viņš jau nenāca tikai tāpēc, lai mums gudri pamācītu par to, kā mums ir jāuzvedās vai kāda jābūt mūsu, tiksim, tur attieksmei vai attiecībām noteiktās situācijās. Bet jaunā derība atkal un atkal viņu rāda, kā to, kas bija nācis dziedināt, ārstēt, proti palīdzēt cilvēkiem patiešām sajusties citādi, patiešām piedzīvot pārmaiņas. Un ar šo es gribētu ļoti pasvītrot, ka Jēzus nav vienkārši moralizētājs. Un mēs ļoti pārprastu kristietību, ja mēs iedomātos, ka kristietība ir viens saraksts, ar to, kādiem principiem mums ir jāsako vai kādiem mums ir jābūt šajā ārējā izpausmē. Stāsts ir par to, ka ir jautājums par reālu izmaiņu, kam jānotiek cilvēkā, lai rezultātā viņa dzīve, viņa dzīves izjūta mainītos. Kā to ir daudzi garīgi domātāji sacījuši vienā vai otrā formā, tā ir tiešām universāla patiesība, ka tikai no cita domāšanas veida ar kaut kādu citādu attieksmi nekā līdz šim darbojoties. Mēs varam atrisināt tās problēmas un iziet ārā no tiem strupceļiem, kas mums ir radušies mūsu vecās iepriekšējās domāšanas veida laikā vai posmā. Ja mēs nemainam savu attieksmi un savu domāšanu, tad attiecīgi nemainās arī mūsu emocijas, mūsu reakcijas. Un līdz ar to rezultāti. Un tas ir tas, kā es aicināšu jūs šajos tuvākajos vakaros paskatīties uz pilnīgi visu, ko Jēzus dara, ka viņš ir nācis dot šo grūdienu, kas saka, paskaties uz lietām citādi.
mācies kaut kā savādāk viņas ieraudzīt, redzēt. Vai pareizāk sakot, nu, ko nozīmē paskaties savādāk? Nu, es jau redzu tā, kā es redzu, vai ne? Bet ieraugi kaut kādus aspektus, kurus līdz šim tu varbūt esi ignorējis. Un padomā vēl par kādu citu aspektu. Un tu redzēsi, ka šis grūdienis uz citādo uztveri, uz citādo iekšējo attieksmi, ir kā reize tas, kas tevi var dziedināt un pavērt pilnīgi jaunu perspektīvu, pilnīgi jaunu izjūtu iedot visam, kas tavā dzīvē notiek. Jā. Mums ir vajadzīga jauna citāda dzīves uztvere, un tieši šo lietu Jēzus nāca mācīt. Lūk, to cilvēku bieži vien nesaprot. Viņš nevis nāca mācīt baušļus, likumus, kaut kādas normas, bet viņš mācīja mums, kā skatīties uz lietām, kā attiekties pret lietām. Jo no tā, kā mēs attiecamies pret lietām, ir atkarīgs pilnīgi viss. Kā mēs jūtamies, attiecīgi, kā mēs rieģējam, attiecīgi, ko mēs daram, un no tā, ko mēs daram, ir atkarīgi augļi un rezultāti. Vai ne? Šis domāšanas veids. Līdz ar to mans lielais jautājums ir, ko tad Jēzus mācīja? Ko nozīmē būt viņa māciklim? Kas ir tas veids, kā skatīties uz lietām, kādu viņš gribētu mūsos redzēt? Ko nozīmē tātad šis ceļš, uz kuru viņš mūs aicina? Un jūs zināt, ka formāli jau paskaidrot, ko nozīmē būt Jēzus māciklim, ir ļoti vienkārši. To var izteikt vienā vārdā, patapinot pašu Jēzus vārdus no Jāņa evaņģēlī, kur viņš kādā vietā ļoti skaisti saka, ka viņa mācekļus varēs pazīt pēc vienas lietas. Nevis pēc tā, ka viņi kristieši vai viņi valkā krustiņas kaklā, es atvainojos par ironiju. Viņa mācekļus varēs pazīt pēc mīlestības, kā viņš saka. Pēc mīlestības jūsu starpā to varēs pateikt un to varēs redzēt. Un Jēzus, kā jūs zināt, vispār ļoti daudz runāja par mīlestību. Viņš akcentēja to, ka tas ir centrāls vārds un centrāla lieta un pieredze mūsu dzīvē. Bet iedodiet man mīlestības definīciju. Ko nozīmē mīlēt? Nu, mēs zinām kaut kādas tādas cilvēciskās konotācijas, vai ne, ka mums patīk otrs cilvēks un tad mēs viņu mīlam. Bet kur mēs varētu atrast, kur Jēzus mums kaut kādā veidā paskaidro, ko tad nozīmē mīlēt Dievu un mīlēt savu tuvāku, un ko nozīmē tas, ka mācekļu vidū varēs redzēt šo mīlestību, un ka tas būs, kas viņus teoretiski atšķirs no pāriem cilvēkiem, vai pareizāk sakot, ļaus viņiem piedzīvot kaut ko, ko varētu piedzīvot tik viens cilvēks, bet, nu, lai līdz tam nonāktu, ir jāpiedzīvo kaut kādu iekšēju transformāciju. Kas ir šī mīlestība? Kā mēs varam to aprakstīt? Kādā veidā Jēzus vārdos mēs varētu to ieraudzīt? Un, starp citu, tas ir interesants jautājums. Es nezinu, vai jūs esat to aizdomājušies, bet Jēzus nekur nav sacījis, mīlestība ir, un tālāk sako kaut kāds tāds izvērsts teikums, lūk, tas ir tas un tas un tas un nekas cits. Un tas ir veids, kā mēs varam uz to skatīties. Dažiem cilvēkiem tas pat ir mulsinoši, kas ir pamanījuši to. Bet skaidrs ir viens, ka Jēzum katrā ziņā mīlestība nav tikai patikšana. Tas nav tāds stāvoklis, kurā es nonāku spontāni, proti, piemēram, teiksim, eju, es atvainojos pa ielu un pēkšņi man, es mīlu kādu cilvēku. Ja. Ne tā tas notiek. Viņam mīlestība ir šīs attieksmes jautājums. Pat ne tik daudz rīcības, bet tieši attieksmes jautājums. Kāpēc? Tāpēc, ka ja mēs spriežam par cilvēku tikai no rīcības, tad bieži vien mēs varam nolasīt ļoti nepareizi lietas. Piemēram, patiesa mīlestība dažkārt ārēji izskatās diezgan strikta. Tur, kur, piemēram, ir runa kaut vai par pašām tuvākajām attiecībām, kur mēs esam kopā ar saviem bērniem, nu tā nebūtu ļoti laba mīlestība, ja mēs iedomātos, ka mīlēt, tas nozīmē, ka mēs nekādas robežas, nekādus rāmjus, nekādus noteikumus nespējam un negribam izvirzīt, un ka mēs pieļaujam visu, kas nāk priekšā. Mīlestība nozīmē dažos gadījumos būt arī pietiekami striktam. Un to cilvēki mācās visas dzīves garumā un, diemžēl, ar lielām sāpēm līdz tam nonāk, ka dažkārt tas, kas vienmēr man izdabā, nebūt nav mans īstais draugs. Tas nebūt nav cilvēks, kurš visvairāk manā dzīvē patiešām man dara labu. Tātad no vienas puses varētu sacīt, ka mīlestība nav tikai tāda ļoti maiga, sentimentāla pretimnākšana.
No otras puses, protams, mēs nevarētu izdarīt arī pretēju secinājumu, ka visur tur, kur ir kaut kāds striktums un skarbums, ka tā ir mīlestība. Tā, protams, arī nav. Līdz ar to mēs nevaram to aprakstīt ārēji. Mīlestība ir jautājums, no kāda iekšēja punkta mēs rīkojamies. No kas ir, tas vienmēr tas stāsts par mīlestību būs stāsts par to, kas notiek manī tad, kad es kaut ko daru. Un cilvēks var ārēji darīt ne tās labākās un jaukākās lietas, bet ja viņš to dara no pareizas iekšējās attieksmes, ļoti bieži tas būs pareizi. Protams, šeit ir ļoti sarežģīti, ļoti komplicēti visas nianses ieraudzīt un aprakstīt. Bet tātad mīlestība nav tikai patikšana, tās nav tikai sajūtas Jēzum, tāpat nav tikai kaut kāda ārēja rīcība, vienmēr smaidīt un vienmēr kaut kā vienā veidā attiekties, bet tā ir šī iekšējā attieksme. Un līdz ar to vēl jo aktuālāks jautājums ir, ko tad mēs saprotam ar šo iekšējo attieksmi? Kādai tai būtu jābūt pret dzīvi, pret cilvēkiem, pret visu šo pasauli, lai mēs varētu sacīt, ka mēs esam Kristus mācekļi un mūsos var piedzimt šī prasme dzīvot tā, kā šo lekciju virsrakstā mēs sakam, ka mēs esam svētīti cilvēki un mēs esam par svētību citiem cilvēkiem. Ka mēs esam tātad, ka mēs dodam labu kaut ko citiem un arī esam spējīgi paņemt no šīs dzīves kaut ko labu. Un tās atkal ir divas pilnīgi dažādas lietas un lielas tēmas. Cilvēki nemāk dot labu, bet viņi nemāk arī paņemt labu. Un varbūt tāpat ir vēl lielākā problēma, ja, ka mēs nemākam paņemt no šīs dzīves un no attiecībām to, ko īstenībā tā dzīve mums dod. Rezultātā mēs dzīvojam ar milzīgu iekšēju neapmierinātību, tukšības sajūtu, sajūtu, ka kaut kas nav tā kā vajag. Un rezultāts ir tāds, ka mums arī šķiet nav ko dot citiem, protams. Līdz ar to, ja mēs nejūtamies svētīti, ja mēs nejūtamies, ka mūsu dzīve ir saprotama tādā vismaz dziļākā līmenī, ja ne gluži racionālā līmenī, tad mums ir ļoti sarežģīti arī pret citiem cilvēkiem izturēties ar šo pozitīvu attieksmi. Tātad, ko nozīmē mīlēt? Kā mīlēt? Kā tas ir? Ļoti konkrēti. Un redziet atbildi uz šo jautājumu, ko nozīmē mīlestība vai ko nozīmē šis māceklības ceļš. Izrādās, mums nav jāizgudro. Un pretējai sākotnējai sajūtai, ka Jēzus nav to ļoti skaidri definējis, mans pieteikums ir, ka viņš ir gan, to diezgan skaidri aprakstījis, maigi sakot. Un mēs atrodam šo aprakstu pašā jaunās derības tekstā, ļoti centrālā vietā, Mateja evaņģēlija 5. Nodaļa, pats sākums, teksts, ko daudz cilvēki noteikti ir dzirdējuši, varbūt lasījuši, ko pazīst zem nosaukuma Jēzus kalna runa vai kalna sprediķis. Tā gan ir gara, tur ir 5., 6., 7. Nodaļa Mateja evaņģēlijā. Bet mēs runāsim tikai par šīs runas pašu sākumu, par tā saucamajiem svētības vārdiem. Tātad tie ir tādi ļoti interesanti, īsi formulēti, bet ļoti dziļi, manuprāt, Jēzus izteikumi, kas ļoti interesanti. Jaunajā Bībeles tulkojumā tiek lietots vārds, tāds arī ļoti neparasts vārds priekš Bībeles tekstu. Tieši šis vārds laimīgi. Un jaunais tulkojums saka, ka šīs kalnas prediķis sākas ar Jēzus izteikumiem par laimīgajiem. Ja? Kas tad ir laimīgie? Laimīgi ir tie, tie un tie. Un es šis teksts nav garš, es atļaušos jums viņu vienkārši nolasīt. Un tad mēs mēģināsim sākt pamazām atpakot šo tekstu un ieraudzīt to gudrību, ko Kristus tajā ir ielicis. Bet mans pieteikums ir, ka šajos vārdos, ko jūs dzirdēsiet un par kuriem mēs domāsim, Jēzus mums atklāja ļoti svarīgas atslēgas uz to, kāda ir vēlreiz attieksme pret realitāti, kura noveda pie tā, ka cilvēks var sacīt, es esmu laimīgs vai es jūtos Saprotat, ne tādā primitīvā nozīmē laimīgs, ka, man vienmēr ir labi, vai ne? Mugura nesāp, kā saka, un tā tālāk. Nevis tādā nozīmē es esmu laimīgs, bet es varu sacīt, jā, mana dzīve ir izdevusies. Es esmu laimīgs, tādā ziņā, ka es esmu atradis kaut kādu piepildījumu. Un no otras puses tie ir vārdi, kuros viņš parāda, kāda ir tā attieksme pret dzīvi, kas ļauj man savukārt dot svētību un nest svētību citiem cilvēkiem. Tas teksts ir ļoti interesants. Es lasu jaunajā tulkojumā un lasu to sekojoši. Laimīgi garā nabagie, jo viņiem pieder debesu valstība.
Laimīgi apbēdinātie, jo viņus mierinās. Laimīgi lēnprātīgie, jo viņi mantos zemi. Laimīgi izsalkušie un izslāpušie pēc taisnības, jo Dievs viņiem pa pilnam to dos. Laimīgi žēlsirdīgie, jo Dievs būs viņiem žēlsirdīgs. Laimīgi sirds šķīstie, jo viņi Dievu redzēs. Laimīgi miera nesēji, jo viņi tiks saukti par Dievu bērniem. Laimīgi taisnības dēļ vajātie, jo viņiem pieder debesu valstība. Laimīgi jūs esat, ja jūs manis dēļ lamās un vajās un runās visu ļauna par jums, priecājieties un gavilējiet, jūsu auga ir liela debesīs. Tāpat tie vajāja arī praviešus, kas pirms jums bija. Nu, tāds šis teksts. Ļoti bieži izmantots. Kāpēc es pasvītroju, ka jaunais Bībeles tulkojums? Tāpēc, ka vecajā tulkojumā jūs noteikti esat dzirdējuši vārdu svētīgi. Ja? Svētīgi garā nabagie, svētīgi ir žēlsirdīgie. Un īstenībā tas ir vesels stāsts, pie tā atnāksim, kāpēc šie vārdi tikuši dažādi lietoti. Bet šobrīd tātad tie ir deviņi izteikumi, ļoti tātad skaidri formulēti, kas pirmajā brīdī, es nezinu, kā tas ir jums, pirmajā brīdī, man liekas, ir pietiekami mīklaini. Kāpēc? Tāpēc, ka ir sajūta, normālam, manuprāt, Bībeles lasītājam, ir sajūta, ka Jēzus šeit runā par kaut kādiem viņiem. Nu, par tiem garā nabagajiem. Nu, mēs domājam, nu, kuri tie varētu būt? Ā, nu, tad tur droši vien tie un tie. Un tad viņš runā par kaut kādiem tur sirdšķīstajiem. Un tad mēs domājam, ā, nu, kas tie varētu būt? Droši vien kaut kādi svētie ar lieliem tur, kas jau ikonās ir redzami. Tie droši vien bija sirdšķīsti, vai ne? Un tā. Un tad mēs vienkārši tā domājam, ka viņš apraksta kaut kādas tādas cilvēku kategorijas, kuras Dieva priekšā ir labas, vai kurām ir kaut kādi tādi apsolījumi līdzdoti, vai ne, par to, kad nu, viņiem kaut kas labs pienākās un stāv priekšā. Mēs tātad kategorizējam cilvēkus noteiktās kastītēs, un tad mēs uzliekam virsū kaut kādu tādu vērtējumu, ka tas ir labi, svētīgi ir šie cilvēki, vai ne, laimīgi viņi ir, ka viņi tādi ir. Un tad mēs tā lasam, un ja mēs esam pilnīgi godīgi, tad es domāju, tas teksts ir ļoti mīklains. Nu, kā var būt laimīgi tie, kam bēdas, vai teiksim, kā var būt laimīgs tas cilvēks, kas tiek vajāts un atstumts, un tam līdzīgi, un tam līdzīgi. Bet pie lielākās daļas, jā, komentētāju, es esmu lasījis tieši šādu pieeju. Tātad šeit Jēzus raksturo cilvēkus, kādiem viņiem, nu, kādi viņi ir Dievu priekšā, ka lūk Dievs skatās uz cilvēkiem savādāk nekā mēs, ka mēs pasaulē novērtējam tos, kas ir stipri, spēcīgi, pašpārliecināti, tur kaut kādi priekšējās rindās esoši, bet Dievs tā to neskatās, viņam tur patīk tie, kas ir garā nabagi, kuri ir sirdī šķīsti, kuri ir kaut kādi savādāki cilvēki, un tad mēs domājam, kā mums tajā visā ierakstīties, un lielākā daļa cilvēku, manuprāt, praksē šiem vārdiem pāriet pāri, jo viņi saprot, ka, nu, uzskatīt sev par sirdšķītas cilvēku, nu, tas ir tomēr tā diezgan nopietni, vai ne? Un varbūt, ka to tā nevajadzētu darīt, un savukārt tajās pārējās kastītēs es varbūt arī nevienmēr ierakstos. Bet tas, ko es mēģināšu izdarīt šajās lekcijās, ir, ka mēs paskatīsimies uz šo tekstu no vienas citas skatu punktu. Mēs nerunāsim par citiem. Mēs nerunāsim šeit par to, ka Jēzus runā par kaut kādām cilvēku kategorijām, kaut kādiem tur citiem. Bet runa ir par mums. Par dažādām cilvēka iezīmēm, lūkšiem attieksmes veidiem, kurus, ja vien mēs tos sevī attīstam vai kaut kādā veidā ļaujam tiem sevī izpausties, tie kļūst par svētības avotu mums un citiem. Tā ir mana galvenā tēze. Šajos vārdos Jēzus apraksta ceļu uz laimi. Šajos vārdos viņš apraksta, kā ir iespējams. Ļoti praktiski, ļoti konkrētas lietas savā dzīvē akcentējot, nonākt pie tā, ka mana sajūta par to, kas manā dzīvē notiek, mainās, un no sajūtas, ka es esmu nabadziņš un es neko nesaprotu un nevaru, vai gluži otrādi, ka manā dzīvē ir tik daudz problēmu vai kaut kā tam līdzīgi, es varu nonākt pie tā, ka es saku, manā dzīvē ir daudz izaicinājumu, daudz grūtību, bet vienalga
es varu sacīt, ka es esmu laimīgs. Es esmu svētīgs. Es esmu laimīgs šajā vārda dziļākajā, patiesākajā nozīmē. Bet nu, par to mēs visu pēc kāds vēl runāsim. Es pirms daži vēl ievadu vārdi par kontekstu. Redziet, pēc daudz teologu atzinuma šis teksts, no kā mēs tātad pirmo daļu apskatīsim, Jēzus kalna runa, ir visas Jēzus mācības kopsavilkums. Vismaz Mateja evaņģēlija izpratnē tas ir tāds īss, kompakts, visas galvenās Jēzus mācības apkopojums. Runa tātad nav tik daudz par to, ka Jēzus būtu tiešām uzkāpis vienā kalnā un vienkārši brīnišķīgi šādu runu pateicis, kas sastāv no visādiem izteikumiem, vienkārši, kas sako secīgi. Tā būtu ļoti īpatnēja runa, ko būtu ļoti grūti atcerēties, vienkārši noklausoties. Bet runa ir par to, ka Matejs Jēzu nemitīgi rāda kā otro vai jauno Mozu. Jūs atceraties, Mozus tātad bija vecās derības viena no centrālajām figūrām, cilvēks, kuram bija Dieva dotais uzdevums izvest tautu no Ēģiptes verdzības, aizvest uz apsolīto zemi, tātad vest un vadīt cilvēkus kādā iekšējas transformācijas un pārmaiņu ceļā. Bet, ja mēs lasam veco derību, pirmās piecas Mozus grāmatas, mēs redzam, ka šis Mozus darbs tajās Mozus grāmatās paliek nepabeigts. Dievs saka, izved manu tautu no Ēģiptes verdzības un aizved viņu uz apsolīto zemi, bet reāli notiek tas, ka Mozus ar milzīgiem iekšējiem un ārējiem cīniņiem ved šo tautu cauri 1040 gadus, tur visa iepriekšējā paudze nomirst, tur rodas jauni cilvēki un tā tālāk, tā tālāk. Bet piektā Mozus grāmata noslēdzas ar to, ka Mozus atrodas uz apsolītās zemes robežas, kā mēs esam to pieminējuši, viņš tiek uzvests augstā kalnā, Nebo kalnā, un no turienes Dievs viņam rāda pāri Jordānas ielēja apsolīto zemi. Un tātad Mozus redz viņu, bet vienlaiks Dievs saka, tu nebūsi tas, kas manu tautu šajā apsolītajā zemē ievedīs. Un tātad turpinātājs ir kāds cits, un tur ir mīklēni atkal iemesli, kāpēc Mozus nav spējīgs to izdarīt, tur teologi strīdās, kā tur interpretē dažas vietas, kas it kā par to runā, bet vēl cikot Mozus nomirst tur uz tā Nebo kalna. Un, ja jūs tā domājat līdzi, tas ir, manuprāt, līdz sirds dziļumiem satricinošs tēls, kas ļoti daudzs arī mūs īstenībā labi aprakst. Proti, mēs esam spējīgi ar zināmām metodēm nonākt līdz tam, ka mēs uz tās robežas stāvēdami redzam, kā mūsu dzīvē vajadzētu izskatīties. Vai ne? Nu, Mozus redz tajā vīzijā, viņš redz apsolīto zemi. Un es iedomājos, tas ir tā kā cilvēks, kurš, teiksim, lūk, ir iepazinies ar baušļiem vai kaut kādiem tur uzvedības principiem vai kaut ko tam līdzīgu, un viņš saka, nu, es tagad saprotu, kā vajadzētu lietām būt. Viņš redz to ideālo stāvokli, bet viņš netiek tajā iekšā. Un es nezinu, vai jums ir tā sajūta, bet es domāju, ka ļoti daudz cilvēku pazīst šo sajūtu. Es ļoti labi zinu, ko es gribētu no savas dzīves, bet es netieku tur iekšā. Es gribētu kaut kā būt savādāks, es gribētu kaut kā savādāk reaģēt, bet nu es reaģēju tā, kā es reaģēju. Un līdz ar to es palieku tajā punktā, kas ir Mozus. Tad lūk, visa jaunā derība, bet ir īpaši Mateja evaņģēlijs, ir balstīts uz šo atziņu, ka tas, kas vecajā derībā palika neizdarīts, jo, ja mēs chronoloģiski skatāmies uz vecās derības tekstiem, tad Mozus darba turpinātājs bija cilvēks vārdā Jošo, kas ir tas pats vārds Jēzus, un viņš fiziski, protams, iegāja šajā apsolītās zemes teritorijā, bet viņš neizdarīja garīgā nozīmē to, kas ir jāizdara. Jaunā derība saka, ka tas projekts, ja tā drīkst teikt, radīt cilvēkus, kuri ir spējīgi dzīvot brīvu dzīvi, būt atraisīti un atkal jālieto šis vārds laimīgi, to Mozus nespēja izdarīt. Un tāpēc ir jānāk kādam citam, un šis cits ir Jēzus. Tāpēc tādā nozīmē Jēzus ir jaunais Mozus vai Mozus darba turpinātājs. Viņš ir tas otrais Jošu, vai ne, tātad tas, kurš turpina Mozus darbu. Un ja Mozus apstājas pie apsolītās zemes robežas, tad Jēzus ir pāri Jordānas upei, tas ir viņa kristība brīdis. Ja? Viņš iekāp šajā upē iekšā un viņš dodas tālāk un viņš ved sev līdzi, tāpat kā Mozus veda 12 Izraēla ciltis, tā Jēzus ved sev līdzi 12 apustuļus. Kas tātad ir šī tiešā paralēle, ka te notiek tas process garīgā nozīmē, lūk, kas vecajā derībā notika un tika aprakstīts ārējās fiziskās kategorijās.
Un tas, ko Matejs dara, tātad viņš rāda, kādā veidā Jēzus pārspēja Mozu, un kāpēc tieši viņš ir mūsu pestītājs, viņš ir tas īstais Dieva sūtītais palīgs, kas ļauj mums šajā citādajā dzīvē nonākt. Un tas veids, kā Matejs to izdara, ir, ka viņš visu Jēzus mācību tātad, un visu to svarīgāko, kas Jēzus dzīvē notiek, viņš apkopo piecās tādās lielās runās, kur tās pārējās ir vairāk saistītas jau ar citiem jautājumiem, bet nu, šī pirmā runa ir uz kalna. Un ja jūs kaut ko atceraties no vecās derības, tad jūs atceraties, ka centrālais notikums savukārt Mozes dzīvē bija sastapšanās ar Dievu uz Sīnaja kalna. Un tā ir tā paralēla, ka lūk šeit Mateja evaņģēlija 5. Nodaļa sākās ar to, ka Jēzus uzkāpa kalnā, un no turienes viņš uzrunā tautu, līdzīgi kā Mozes savulaik uzkāpa Sīnaja kalnā, un no turienes deva savus paušļus. Tāpēc Jēzus kalna runa ir viņa mācības tāds universāls apkopojums, īsts kopsavilkums, kvintesens. Visi svarīgākie dzīves un māciklības principi tiek salikt kopā vienā nelielā salīdzinoši tekstā, bet viņš ir ļoti piesātināts, ļoti blīvs teksts, kā jūs to redzēsiet. Un tas galvenais secinājums, kas rodas kopumā no kalnas prediķa, ir tāds, ka Mozus tātad un vispār reliģija un, teiksim, kā lai to nosauc, ļoti daudz tādas filozofiskās sistēmas, runā par uzvedību. Runā tieši par to, nu, kā vajadzētu pareizi kaut ko darīt. Bet Jēzus atšķirība, kā Matejs to uzsver, ir tas, ka Jēzus runā lūk par šo iekšējo attieksmi. Un es vēlreiz un vēlreiz pie tā apstājos, tāpēc, ka, ja šo lietu saproti, tad saproti, kas ir kristietības sāls, kas ir, tas, kas ir tā būtība, ko mēs varam mācīties no Kristus vispār kopumā. Tātad ideja tāda, ka ļoti daudz cilvēku mēģina mainīt savu uzvedību. Bet Jēzus runā nevis par uzvedību, bet viņš runā par šo mūsu iekšienē notiekošo, to, kas notiek mūsu sirdī, kas bieži vien nav redzams uz āru. Un tiek uzsvērts, ka Jēzus tātad nav nācis atmest to, ko Mozes ir teicis. Tā vīzija paliek spēkā, bet viņš ir nācis piešķirt tam vienu jaunu saturu. Un it kā tā ir tāda nians, bet tieši tas padara viņa sacīto efektīvu. Jo viņš ir tas, kas izmaina mūsu sirdis. Un tā, ka mūsu sirdis ir izmainīts, tāda attiecīgi mainās mūsu dzīve. Mainās viss, kas ir mums apkārt. Ja? Ja Mozes aprakstīja vēlamo rīcību, tad Jēzus māca šo attieksmi, kas ved pie šādas rīcības. Un tās ir divas dažādas lietas. Ja? Viena lieta ir mācīties pareizo izturēšanos, vienalga, kas manā sirdī notiek, un otra lieta ir, kā pamainīt manu sirds attieksmi, lai manu uzvedību būtu citādi. Lai jūs saprotu, lai nav tik abstrakti. Ļoti vienkārši piemērs, draugi. Ja? Jēzus saka, mīliet savus ienaidniekus, piemēram. Patiesībā ne viņš saka, tur viņš citē, bet nu labi. Es jums atļaušos apgalvot, draugi, ka ja mēs pieiesim šim formulējumam mīliet savus ienaidniekus, kā bauslim, kas runā par uzvedību, tad mums ir gandrīz neiespējamā misija, jo mums ir kaut kāda pretruna fundamentāli. Jo nu kā tad tu vari mīlēt to, ko tu ienīsti, ja, vai kurš ienīsti tevi? Nu, cilvēks var ļoti daudz ko apgalvot, ka viņš mīl, bet viņš diež vai varētu mīlēt cilvēku, kuru viņš aktīvi nemīl, vai ar kuru viņš atrodas kaut kādā konfliktā. Un tāpēc Jēzus saka, ja jūs domāsiet tā kā un attieksieties pret lietām tā kā līdz šim esat darījuši, jūs nekur tālāk netiksiet. Kalnas prediķī viņš saka, ja jūsu taisnība ir tāda pat kā farizēju un rakstumācītāja taisnība, tā vecā domāšana, kas runā tikai par uzvedību, jūs neko nevarat izmainīt. Lai tu varētu iemīlēt kādu, kas ir līdz šim bijis tavs ienaidnieks, ir jāmainās tavai iekšējai attieksmē. Kamēr tu viņu redzi kā ienaidnieku, tu viņu nevar mīlēt. Tad, kad tu viņu iemīli, viņš īstenībā vairs nav tavs ienaidnieks. Un stāsti par to, ka noteiktos apstākļos pie vecās domāšanas, kā es jums teicu, mēs nemaz nevaram savādāk reaģēt, kā mēs reaģējam. Ir jāpamainās iekšējā attieksmē, tad ļoti daudz lietas kļūst pavisam citādas, un mēs spējam viņas realizēt. Tātad visa šī kalna runa ir nemitīgs pavērsiens uz iekšu. Nemitīgs aicinājums aizdomāties, kas ir vēl pirms tām mūsu ārēji redzamajām izpausmēm. Un šī kalnas prediķa sākums tātad ir jūsu būtībā priekšā dotais teksts,
ko daži teologi sauc par Dieva valstības šķērsgriezumu, kas tātad maina mūsu domāšanu. Starp citu, tur ir tiešām 9 šie izteikumi laimīgi. Varētu būt, ka tas ir saistīts ar vecās derības izpratni par to, ka Mozus deva atceraties 10 baušļus. Vai ne? Esam dzirdējuši tādu lietu. Es atvainojos. Bet vai jūs esat pamanījuši, ka tev baušļi jau nav 10? Nevienam normālam kristietim neizdodas aizskaitīt līdz 10. Tāpēc, ka tur nav 10 baušļi. Tur ir vainu 9 vai kādi 12, ja ne vēl vairāk, bet tikai ne 10. Proti kādā nozīmē, tāpēc, ka jūs aiziesiet, teiksim, uz pareizticīgo baznīcu, ortodoksālo tradīciju, tad viņi sadalīs pirmo bausli divās daļās. Mums ir, tev būs, es esmu tas kungs tavs dievs, tad nebūs citas dievs turēt manā priekšā. Un nākamais bauslis jau runā par kaut ko citu. Viņi sadala to un viņi saka, tev nebūs citas dievs turēt manā priekšā, tas ir viens bauslis. Nākamais bauslis ir netais sev tēls. Nec pēc tā, kas ir augšā debesīs, nec zemes visu, nec pazemē. Savukārt luterāņi saka, nē, tas ir viens bauslis, bet sadala pēdējo bausli. Ja jūs esat kārtīgi luterāņi, jūs esat vienmēr brīnījušies droši vien. Jo pēdējais bauslis tev nebūs, pēdējie baušļi ir, tev nebūs iekārot savu tuvākā namu, vai ne? 9. bauslis. Un 10. bauslis? Tev nebūs iekārot savu tuvākā sievu, ko tad? Ēzelijā un tā tālāk un tā tālāk. Nu, apmēram, tu tā, piedošana tādas kategorijas, tu tāds interesants. Bet neko citu, kas tavam tuvākajam pieder. Un mēs saprotam, tas ir viens bauslis. Nu, come on, nu nav tā, ka māja ir kaut kas īpašs un tāpēc ir atsevišķā bauslī jāliek. Ir vienkārši sadalīts, lai būtu 10. Bet tā tad iespējams, ka tā paralēla ar Mozu šeit ir ļoti spēcīga. Un šie ir Jēzus baušļi. Tas ir, ko es gribu pateikt. Vienalga, jūs ticat vai neticat skaitlim 9. Šie ir Jēzus baušļi. Šie ir iekšējie baušļi. Šie ir tie tikpat centrālie principi, kas skan no Sīnaja, jaunā Sīnaja kalna, no transfigurācijas kalna. Lai mēs saprastu, ko Jēzus no mums sagaida. Mūsu sagaidīja nezakt, neslepkavot, vēl kaut ko tur nedarīt, nerunāt muļķības, turēt sabatu. Ko Jēzus no mums sagaida? Kas ir tas, kas ir viņa baušļi? O, mīlēt savu tuvāko, kā sev pašu. Ja, tas ir vecās derības balss. Bet šeit ir konkrētāk aprakstīts, par ko iet runa. Tātad šo tekstu teologu aprindās mēdz saukt par makarismiem no šī svešvārda, makārioi, kas ir tas, kas ir lietots šajā tekstā. Un man ir jāpaskaidro, kā tas arī jūsu izdales materiālā ir sacīts, ka šis jēdziens makārios vai makārioi, tātad daudzskaitlī, ir jēdziens, kas var tikt lietot, tulkots īstenībā diezgan dažādi. Makārios tātad ir cilvēks, kurš ir vienlaikus laimīgs, vienlaikus viņš ir nevis laimīgs tajā primitīvajā nozīmē, bet viņš ir drīzāk tāds, kurš arī citiem ir par svētību, kurš tātad nāk par labu citiem un vienlaikus arī pats jūtās labi. Un ir latviešu tulkotāji nezināja, ko darīt ar šo vārdu. Viņi sākumā tātad lietoja šo vārdu svētīgi. Bet tad kāds teica tā, nu svētīgi nabagie, vai ne? Nu tā, no sērijas, nu slikti jau viņiem ir, un nekas no tās viņu dzīves nesanāk, bet nu svētīgi viņi ir, un kā mūsu latviešu tautas klasiķis viens no teica, vai ne, pacieties, tur citā pasaulē, citā debesīs labāk būs, vai ne? Nu, svētīgs tu esi, nu šeit tev žēl, grūti iet, nu, ko var darīt? Nu, varbūt citā dzīvē tev būs labāk, citā pasaulē tev var sev mierināt. Tā viņi izdomāja, ne, viens no vārdiem, kā tulkot, viens no veidiem, kā tulkot makārios, ir laimīgs. Nu, tādā nozīmē, kā apmierināts ar dzīvi. Tad laimīgi garā nabagie, laimīgi ir tie, kuriem tur bēdas, un tie, kurus vajā, un tie, kas ir izsalkuši un izslāpuši, un tā, un tad citi klausījās un teica, ne, nu, šitas nedēļ. Pirmkārt, kāda laimīga vai nekā, viņi var būt laimīgi un tā tālāk, tad viņi izdomāja svētlaimīgi. Nu, zin kā, tas kompromiss variants. Un vienā no latviešu tulkojumiem ir palicis šis vārds. Svētlaimīgi ir garā nabagie. Un tad citi domāja, kāda ziņā svētlaimīgi. Tas izklausās vēl trakāk, ka viņi tur tāds svētlaimīgi savā iekšējā pasaulē. Bet tas ir interesants vārds.
Un nu, tā aptuveni viņi mēģinot aptvērt. Ja tas, vārds, ja tas ir vārds, kas raksturo cilvēku, kurš ir optimālā stāvoklī. Kurš tātad ir optimālā stāvoklī priekš sevis un priekš citiem. Tātad atkal šis vārds, tātad ļoti interesants vārds, ko ja es izvēlos, kas runā tātad par veidu, kā attiekties pret sevi un pasauli. Un šajā izdales materiālā, kas ir jūsu priekšā, jūs varat ieraudzīt visus šos deviņus svētības vārdus, un jūs varat redzēt, ka viņus var iedalīt divās grupās. Viena grupa ir tādi trīs izteikumi, kurus mēs varētu nosaukt par Jēzus apsolījumiem. Par Jēzus apsolījumiem. Un šo izteikumu mērķis ir mūs iedrošināt. Nebaidīties, kā es to vēlāk mēģināšu paskaidrot, nebaidīties no mūsu dzīves grūtajām situācijām. Un mācīties ieraudzīt, ka šajās grūtajās situācijās bieži vien mūsu dzīvē notiek lieli un sarežģīti, bet ļoti svētīgi pagriezieni un pārmaiņas. Bet tātad interesanti šajos vārdos, tātad Jēzus mums apsola, ka tas, kas šobrīd mums liekas sarežģīts un grūts, nevienmēr tāds ir. Un līdz ar to viņš mūs aicina tādā veidā skatīties uz lietām. Un savukārt seši ir noteikta cilvēka lūk īpašības vai attieksmes vārdi, kuri raksturo Jēzus izpratnē svētīgu, laimīgu cilvēku, kurš māk un spēj šajā dzīvē skatīties uz lietām tā, ka viņš redz viņas, manuprāt, patiesā gaismā, un caur šo patiesības gaismu, lūk, viņš iegūs šo iekšējo dvēseles skaidrību, mieru, to, ko mēs apzīmējam šo vārdu makārijos. Ar šo te tādu iekšējo optimālo stāvokli. Protams, šīs īpašības mēs varam pasniegt ļoti eksaltēti, kā tādas ļoti maksimālas kaut kādas prasības, bet mēs varam pieskatīt lietai mazliet lietišķāk, vēlreiz kā aicinājumu attīstīt sevi vai kultivēt sevi noteiktu attieksmi pret visu, kas notiek. Un ja mēs to izvēlamies par to vienojošo principu, tad mēs saprotam, par ko šeit iet runa. Ka tātad pirms runāt par jebko citu, kas saistās ar mūsu rīcību, ar mūsu attiecībām, ar mūsu attieksmi pret Dievu, pret jebko. Vispirms Jēzus runā par to, kam ir jānotiek ar mūsu domāšanu. Tā arī visi pārējie evaņģēlijas saka. Pirmais Jēzus teikums bija metanoietē, mainieties, mainiet savu domāšanu, mainiet savu uztveri. Un tad, kad tas būs noticis, tad mēs varam runāt tālāk. Un šie tātad ir šie iekšējie baušļi, kuri veido noteiktu skatījumu uz dzīvi. Un tie sastāv tātad no šīm divām grupām, kur Jēzus komentē to, kas ir mūsu dzīve, un dod mums apsolījumus un ļauj mums ieraudzīt, kas patiesībā notiek. Un otrs puses viņš saka, ir kaut kādas īpašības vai attieksme, kurai vajadzētu mūsos veidoties. Un šajā pirmajā izdales materiālā, kas ir jūsu rīcībā, tātad ir, es esmu patiesībā iezīmējis to ceļa karti, par kuru es gribu runāt tālāk detalizēti. Šodien vienkārši ievads, svētku diena kā nekā, bet no nākamās reizes mēs iesim cauri šiem principiem. Un es mēģināšu pakomentēt ne tikai pašas īpašības vairāk un konkrētāk, bet arī dzen tos apsolījumus vai tos pamatojumus vai paskaidrojumus, jo katrai šai īpašībai, par ko Jēzus runā, šai attieksmes aspektam, viņš pieliek klāt, arī kaut ko, kāpēc tas ir svarīgi, kas tādēļ mainās, vai kāpēc tas nes šo svētību citiem. Bet par to mēs tad runāsim nākamajās reizēs. Bet es gribētu, lai mēs šo tekstu paturam šobrīd acu priekšā, ja jums ir iespējams. Un es ļoti ātri viņam tomēr iziešu cauri, lai jūs sajustu, kādā nozīmē un kādā formātā es gribētu, lai mēs uz šiem tekstiem paskatāmies. Un jums būs iespēja pēc tam arī starplaikos, starp šīm lekcijām un meditācijas vakariem. Jums būs iespēja arī pašiem ar šo tekstu pastrādāt. Es nebūtu neuzskatu, ka mans skatījums ir vienīgais iespējamais. Bet es gribētu, lai jūs ieraugat, ka šie svešādi skanošie vārdi,
ir pasakām ļoti modernā veidā, un viņi runā vēlreiz par zināmu pieeju dzīvē. Un es jums teikšu, ka ja mēs šo pieeju sevī neatrodam un nekultivējam, vai kultivējam pretēju pieeju, tad nebūsim pārsteigti, ka mums šajā pasaulē ir grūti dzīvot. Jo tie ir baušļi, šie ir baušļi, kas veido mūsu pamatu. Un es esmu lietojis vārdu svētīti, vēl viena versija. Svētīti ir, manuprāt, ļoti labs vārds, jo tas nozīmē, ka viņi ir saņēmuši šo svētību. Tātad viņi varētu būt laimīgi jau, un tajā pašā laikā viņos, ap viņiem ir šī svētība, ko viņi var līdzdalīt citiem. Un es vienkārši nolasīšu to, kas būtībā šeit ir jūsu priekšā. Katrai no šīm īpašībām mēģinot pielikt klāt dažus ātrus mūsdienu valodā izteiktus komentārus. Tātad Jēzus saka tā, svētīti ir garā nabagie, jo viņiem pieder debesu valstība. Un mēs mēģināsim paskatīties, ka garā nabagie nav kaut kādi cilvēki, kur ar attīstības traucējumiem vai kaut kas tam līdzīgs. Bet ka garā nabagi ir cilvēki, kuriem viņu garā, viņu iekšējā pasaulē ir zināma telpa, lai uzņemtu sevī kaut ko jaunu. Tātad svētīgi ir tie, kas ir atvērti jaunajam. Atvērti iepratī tam, ka es vēl visu nezinu, ka man nav, es neesmu pilns ar visām atbildēm, kas bloķē jebkādu iespēju man vispār kaut ko jaunu šai pasaulē uzzināt. Tas pirmais princips tātad ir. Ja tu gribi no šīs dzīves iegūt svētību, tad mācies būt atvērts iepratī tam, kas tajā dzīvē notiek. Nevar ieliet traukā neko jaunu, ja trauks līdz malām ir pilns. Pirmā lieta. Otrā lieta ir apsolījums. Svētīgi ir apbēdināties, saka jaunais tulkojums, jo viņus mierinās. Un šie apbēdinātie ir tie, kam ir bēdas, tie, kas piedzīvo moderni izsakoties krīzes. Un atkal, Jēzus šeit ļoti interesanti saka, viņš saka, tas, ka tev ir bēdas un grūtības, nenozīmē, ka viss vienmēr obligāti ir slikti. Jo, kā mēs arī to zinām no citām garīgajām tradīcijām, īstenībā katra krīze ir kaut kāds iespēju sākums. Un pie Jēzus paša mēs varam to ļoti spilgti redzēt, ka šis princips nāva un augšām celšanās ir ierakstīts visā, kas viņš ir un kāds viņš ir. Un tāpēc šis viņa ļoti interesantais apgalvojums, ka svētīgi ir tie cilvēki, kuriem ir šīs grūtības. Jo tie, kuriem nav grūtības, tie garīgi neaug, kā likums. Un tas ir paradoks, draugi. Mēs domājam otrādi. Mēs nākam, klausamies iesaistīt mācību, mēs nākam, klausamies meditāciju, mēs meditējam. Kāpēc? Lai būtu vieglāk. Lai būtu bez problēmām. Ne? Es nezinu, kā jūs to darat. Jūs taču nemeklējat problēmas. Ne? Bet, ja es saku, ir labi, ja ir zināms izaicinājums. Nu, pie tā vēl mēs tuvāk kavēsimies. Svētīgi ir lēnprātīgie nākamais. Svētīgi lēnprātīgie, jo viņi iemantos zemi. Un šis lēnprātīgi, tas ir vārds, kas raksturo, kā Bībelē kādā citā vietā sacīts, gaus dusmoties. Lēnprātīgs nozīmē, ka mēs nesteidzamies ar spriedumiem. Laimīgs ir tas cilvēks, kas ir iemācījies uzreiz nenotiesāt, neielikt kategorijās galējās visas lietas. Bet kurš mācās būt vērīgs, atvērts, nesteigties proti ar savu attieksmi nenobloķēt lietas, pirms tu esi viņas ieraudzījis. Un tā ir atkal problēma, par ko mēs runāsim daudz un dikti, kā cilvēki nobloķē lietas. Un te nav runa par lēnprātību. Lēnprātības slikts vārds. Lēnprātīgs nozīmē, ka tev tur daudz, ar tu lēnprātīgs esi, vai ne? Un tā, nu, tāda, ir tādas sliktas tādas konotācijas šim vārdam. Bet mēs mēģināsim ieraudzīt, ka tas lēnprātīgs ir tieši tas nesteidzies ar spriedumiem. Dzīve ir komplicēta. Un īstenībā svētīgs ir tas, un svētīts ir tas cilvēks, kurš mācās nesteigties. Svētīti ir izsalkušie un izslāpušie pēc taisnības, jo Dievs viņiem pa pilnam tos dos. Aha, nu svētīgi ir tie cilvēki, kas šajā dzīvē piedzīvo netaisnību, nākamajā dzīvē viņiem tur kaut kāda kompensācija pienāksies. Līdz ar to bez mazai jālien iekšā ir maksimāli problemātiskās situācijās. Bet kā būtu, ja mēs saprastu, ka šie izsalkušie un izslāpušie pēc taisnības ir cilvēki, kuros ir vēlēšanās mainīties,
kuros ir skaidrība un izpratne par to, ka mēs neesam vēl nebūt sasnieguši savu piepildījumu. Tas ir, jūs redzat, ka tas ir ļoti cieši saistīti šie vārdi. Viņi daudz ciešāk saistīti nekā pirmā brīdī liekas. Bet tātad tā ideja ir, ka mēs tiecamies pēc pārmaiņām, pēc izaugsmes, pēc patiesākas dzīves. Ja tevī nav slāpes, ja tevī nav izsalkuma, tevī nav arī kustības. Ja? Tāpat kā tev ir gatava sprieduma, nav kustības. Viss ir skaidrs, tur nekas nebūs, tur nekas nesanāks iepriekšējais bauslis. Tad šeit iet runa par to, ka ja tev neko nevajag, tad arī nekas nenotiek. Un šis ir ļoti interesants moments, ka slāpes un vēlēšanās pēc kaut kādām pārmaiņām ir laba lieta. Un tā ir savā ziņā jākultivē savī. Un pretstats būtu, ka mēs esam pašpārliecināti un mēs domājam, ka viss ir kārtībā un neko mums vairāk nevajag. Svētīti ir žēlsirdīgie, jo Dievs viņiem būs žēlsirdīgs. Un te atkal ir runa par īpašību. Šis vārds žēlsirdīgs nozīmē tāds, kurš skatās ar labvēlību pret pārējiem. Kas skatās ar labvēlību nevis ar šo tiesājošo attieksmi, ko mēs pieminējām pirms mirkļa. Žēlsirdīgs ir tāds, kas saprot, tāds, kurš ir gatavs arī piedot, par to mēs runāsim. Un līdz ar to Jēzus saka tā, ja jūs neiemācaties piedodošu, žēlsirdīgu attieksmi pret sevi un pret citiem cilvēkiem, tad nebrīnaties, ka jūs esat nelaimīgi un ka jums nekas nesanāk. Jo tā ir viena no galvenajām problēmām. Mēs savā attieksmi esam nežēlīgi un ne jau pret citiem tikai. Viss nežēlīgākie mēs esam pret sevi. Mēs varam bieži vien ar lielām grūtībām, protams, piedot citiem cilvēkiem. Un tad mēs sakam, es sev nekad nepiedot. Nežēlīgi, žēlsirdīgi attieksmi. Mācies pieņemt to, kas nav perfekts. Mācies saprast, ka mēs visi augam un ka tas īstenībā prasa maigumu. Dzīve prasa elastību, iecietību. Svētīti ir sirds čīstie, jo tie redzēs Dievu. Un sirds čīstie, tur sirds čīstais Siloāns vai Dorotejs vai vēl kaut kas ir. Kas nāk prātā. Un es negribu noniecināt viņu lielos nopelnus. Bet šeit iet runa par to, ka šis vārds, kas oriģināli ir domāts, ka ir cilvēks, kuram ārējais saskana ar iekšējo. Tātad ir svētīgs cilvēks, kurš neliekuļo. Tā sirds šķīstība nozīmē, ka tas, kāds tu esi, tāds tu esi. Respektīvi, tas ir aicinājums uz autentiskumu, uz autentisku dzīvi. Tu nevari būt laimīgs, ja tu nemācies ar skaidru sirdi dzīvot. Proti, tu neesi dubults, tu neesi, tev neveido šos te ļoti daudzos viltus kaut kādus slāņus apkārt. Par to mēs arī daudz runāsim, bet es domāju, tas ir viens interesants bauslis. Svētīti miera nesēji, jo viņi tiks saukti par Dievu bērniem. Proti, svētīgi ir tie, kas tiecas pēc harmonijas, kas tiecas pretstatu samierināt, vai pareizāk sakot, iekļaut, vai pieņemt, ka tie pretstati ir, iepretīt cilvēkiem, kuri visu laiku atrod ar ko cīnīties, kuriem visu laiku ir nepieciešams radīt karu, radīt šo te ļoti nesavienojamo pretstatu sistēmu, kurā mēs bieži vien aizējam bojā. Un tad divi vēl apsolījumi, svētīti taisnības dēļ vajātie, proti, Jēzus to daudzas reizes saviem mācekļiem mācīja, ka īstenībā ir paradoks. Mums liekas, ka mēs būsim laimīgi, ja mēs iekļausimies esošajā sistēmā. Bet ja mums tas arī izdodas, un parasti mums neizdodas, bet ja mums arī tas izdodas, tad beigās mēs tieši tāpēc esam nelaimīgi. Un šeit būs runa par to, mīļie draugi, ka ja cilvēks ir atradis sevi savu autentisko ceļu un ir gatavs viņu iet, tad viņš ļoti bieži piedzīvos, ka pārējie viņu nesaprot. Un ja viņš no tā nobīsies, ja viņš nesapratīs, ka tā ir kaut kādā ziņā laba un svētīga lieta, tad ir pastāv iespēja, ka mēs savu patieso esi noliedzam, savu īstās emocijas un sajūtas noliedzam, mēģinam noliekt, un rezultāti, protams, ir katastrofāli. Tāpēc šis ir ļoti interesants apsolījums. Viņš saka, tieši tie, kuriem īstenībā neatrodas bieži vien vieta šajā sistēmā, kurā mēs dzīvojam, ir tie, kuriem pieder debesu valstība. Un tur būs ļoti svarīgs tas apsolījums, ka īstenībā tas var būt arī tieši tāpēc, ka mēs piederam kaut kam citam. Un visbeidzot viņš saka, svētīgi jūs esat, ja jūs manis dēļ lamās un vajās un runās ļauni par jums, priecājieties un gavilējiet, jo jūsu alga ir liela debesīs.
Un tas ir tas, ko mēs noslēgsim. Proti Jēzus saka, tas, ko es jums mācu, daudziem cilvēkiem nav skaidrs, un ir viens cilvēks, kura neskaidrība ir īpaši bīstama. Un tas esmu mēs katrs. Mums pašiem tas nav skaidrs. Un mēs sākumā sakam nē, tieši tam, kas īstenībā mums visvairāk ir vajadzīgs. Un atkal tā ir ļoti fundamentāla garīga problēma un princips, ka kā likums tas, ko mēs mūsu ego vajā, tas, ko mēs uzskatām, ka tas galīgi mums nedara, ir iespējams tieši tas, ko mēs no sevis izstumjam un ko mums īstenībā vairāk par visu vajadzētu sevi attīstīt. Ja? Es iedevu šo lapu jums līdzi, vienkārši šīs pārdomas pagaidām līdzi, lai jūs vienkārši redzat to apmēram virzienu, kurā mēs domāsim, bet, protams, katrs no šiem svētības vārdiem ir vēl ar savu īpašu garšu, un es gribu cerēt, ka caur šīm lekcijām izejot mēs beigās šo tekstu iemīļosim, jo viņš pat tiešām, draugi, ir daudz interesantāks nekā pirmā brīdī liekas. Ja vien, mēs viņu neattiecam uz tiem citiem. Aha, tie tur, mēs visu sakārtojam. Jā. Tā ir galvenā problēma, mēs attiecinām tekstu uz citiem. Runa par mums. Un mēs varam šīs īpašības ieraudzīt kā svētīgas un vērtīgas arī priekš mums. Labi, šajā brīdī es likšu punktu un mēs meditēsim mazliet.